Jau tradicionāli mazajā mežotnes pilī pavasarī ieskandina džeza ritmi. Šoreiz tie savijas ar melodijām par un no Latgales. Tas ir kompozīcijas no Māra Prieškauna kvinteta jaunākā albuma Latgalian Evergreens. Evergreens tas nozīmē mūžīgi zaļie skaņdarbi, kas nekad nenovīst, teiksim tā. Un tātad mūsu tajā Māra Prieškauna kvinteta repertuārā ir jau divi Latvijan Evergreens, un tad trešais ir albums, kas saucās Latgalian Evergreens. Kvinteta vadītājs stāsta, ka iecere iedzīvināt latgaliešiem svarīgas dziesmas džeza ritmos radās koncerttūrē ASV, kur grupa bija devusies ar programmu Latvian Evergreens, jeb mūžam zaļie latviešu skaņdarbi. Un latgaliešu mūzikai jābūt kā loģiskam ciklu turpinājumam. Tik poliritmiska un interesanta un tādā ziņā, labā ziņā neapstrādāta šī latgales tautas dziesmas. Tas materiāls tik autentisks, tik interesants, tik dabisks. Un tāpēc arī faktiski viss tas disks ir tāds ritmu sarežģīts, moderns. Un man palīdz pats galvenais ir, ka no šīs tautas dziesmas drusiņi izceltas ārā. Albumā iekļautas 8 kompozīcijas – Auga rūžiņa, Aizazara melni meži, kā arī citas latgaliešu dziesmas, starp kurām arī episkā Raimonda Paula Latgalei. Savukārt tādās dziesmās kā Rudens Bolss vai Aizapīta Sesizauga, kvintets ir aicinājis piedalīties tautas mūzikas mākslinieci kopētāju Virutu Ozoliņu. Es vēl tiešām biju lieli, jo mēs izgājām cauri diezgan daudz skaņdarbiem biezām grāmatām un nācās palikt pie skaņdarbiem, kas padodas un ir ērti džezam, kur džezs vienkārši var iekļauties, kur viņš var veidot improvizāciju, kur ir kaut kāds ritmu saspēles. Koncerta mežotnē pirmo daļu kvintets pilnībā veltīja jaunajiem skaņdarbiem, savukārt otrajā atskaņoja kompozīcijas no iepriekšējiem albumiem un aicināja klausītājus minēt, kura pazīstama latviešu dziesma ir izskanējusi džeza aranžijā. Ar šo uzdevumu publika lieliski tika galā, apliecinot sevi kā patiesus latviešu mūzikas un Prieškauna kvinteta cienītājus. Lieliski! Nē, es esmu pārņemts. Es tā daudz nevaru neko pateikt, jo es savu koncertā iekšā esmu. Pirmais un galvenais, ko es uzreiz gribētu pateikt, paldies mūziķiem par viņu vienkārši izcilo humoru izjūtu. Vienkārši sēdi, smaidi un liekas, ka tajā brīdī neko vairāk nevajag, ka pasaulē viss ir kārtībā. Plānots, ka Latgalian Evergreens koncertā un albumā iegautās dziesmas savā dzimtenē Latgalē varētu izskanēt šī gada beigās, kad Māra Prieškauna kvintets plāno doties plašākā tūrē. Jānis Lācis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.